Lai svētkus tā pa īstam nosvinētu, protams, vajadzīgas ir tradīcijas un arī mazliet varbūt klišejas. Tieši tā tādas tradicionālas vietas un arī pieminekļi, objekti. Un viena no tādām lietām ir 1918. Gadā, 18. Novembrī tapusī Viļa Rīdzinieka fotogrāfija, kas ir iemūžinājusi mūsu valsts dibināšanu. Un arī pats Nacionālais teātris, kā vieta, kur šī fotogrāfija tapa. Tāpēc dosimies līdzi Rutai Madarājai un Nacionālā teātra direktoram Ojāram Rubenim. Meklēsim svētku noskaņu un patriotisko garu. Šī ir vienīgā relikvija, kas mums ir saglabājusies no Latvijas valsts pasludināšanas 1918. Gadā. Un tā ir Viļa Rīdzinieka fotogrāfija. Unikāli tā ir ar to, ka tā ir vienīgā fotogrāfija, kas ir uzņemta, un Vils Rīdzinieks bija vienīgais fotogrāfs, kurš šajā pasākumā piedalījās. Kā jūs redzat, šī fotogrāfija ir krāsaina, bet tajā laikā krāsaina fotogrāfija vēl nebija. Tātad fotogrāfs viņi ar retušas palīdzību izkrāsoja, tātad akcentēja arī galvenās personas. Interesanti, ka toreiz par svinīgo notikumu viesi uzzināja vien pāris stundas pirms tā norises. Gatavošanās šim pasākumam notika tieši 18. Novembra rītā. Tika iznēsāti ielūgumi un 15. Jau sāka sarasties cilvēki, pirmie viesi, bet pasākums tika atklāts tikai 16.30 un ilga līdz pat 8. Vakarā. Kā jūs redzat, tad karoga proporcijas šeit nav pareizas. Tas ir tādēļ, ka šie dekorētāji nezināja, kādas tās ir, un tādēļ tās ir viens pret viens pret viens. Šī zāles dekorēšana tika pabeigta tieši skatītāju acu priekšā, un tad arī sākās pats svinīgais pasākums. Vēl muzejā glabājas skatuves dēles no tiem laikiem, kad tika pasludināta mūsu valsts, bet par vēsturiskajiem notikumiem pašā Nacionālajā teātrī atgādina piemiņas plāksnes. Pirms diviem gadiem studentu rotas korporācijas savāca līdzekļus, ziedojumus un beidzot pielika jauno plāksni šeit. Un tagad viņi ir trīs valodās un katrs turists var apskatīt un uzzināt, kas tad šeit ir noticis. Savukārt, mēs tūlīt aiziesim otrā pusē, kur jūs redzēsiet iepriekšējo plāksni, kas arī būs interesanti. Šeit jūs redzat trīs plāksnes, kuras vienas ir Maksims Gorkijs, uz otras ir Alfreds Antmanis Briedītis. Un vidū es pat neatceros, kas bija trešā plāksne, bet pēc atmodas uzreiz beidzot ielika vienu no vecajām plāksnēm, kur arī ir rakstīts, ka 18. Gadā tika dibināta Latvijas valsts. Un 38. Gadā prezidents Kārlis Ulmanis nolasīja pirmo valdības vēstījumu Nacionālajā teātrī. Savukārt šeit no pirmā balkona droši vien, tā mēs tikai varam minēt, šeit no pirmās rindas, sēdēja slavenies fotogrāfs Vils Rīdzinieks un izveidoja vai nofotografēja vienīgo fotogrāfiju, kas ir saglabājusies, no kuras tagad visa Latvija dzīvojam visus šos gadus, kā dibināt tiek Latvijas valsts uz šīs skatuves. Šeit, ko jūs redzat, kur šobrīd pat laban notiek mēģinājums, izrādē cilvēks, kas smejas. Un mēs parasti 18. Novembrī centāmies izlikt pilnā apjomā šo Rīdzinieku fotogrāfiju, pilnīgi tā kā tāda starppriekškara, lai cilvēki var ienākt pēc 18. Novembra salūta un paskatīties un iziet cauri, kur tas arī ir noticis. Dienas gaismu Viļa Rīdzinieka lielformāta fotogrāfija ieraudzīja tikai atmodas laikā, kad to muzejam nodeva fotogrāfa atraitne. Padomu laikā tā tika rūpīgi slēpta. Fotogrāfs viņu noklāja ar klīsteri un tad pārlīmē pār papīru, lai neviens tā kā neuzinātu, ka tieši šī ir tā fotogrāfija. Un tad arī klīst runas, ka pārlīmētie papīri bija, piemēram, ar Staļina attēlu vai tā laika, tajā laikā, kas tad arī bija tas vadītājs. Pateicoties šai unikālajai fotogrāfijai, arī Nacionālais teātris mums vienmēr būs ar pievienoto vērtību. Es domāju, ka arī visi Latvijas tie oficiālie svētki būs saistīti tomēr ar šo teātri, nu visā Latvijā, bet arī ar šo teātri, jo nu šī ir tāda vēsturiska vieta, kurā pirms 100 gadiem tad mēs visi esam beidzot tapuši. Pēc 3 gadiem, kad mēs svinēsim Latvijas 100 gadi, noteikti šo fotogrāfiju atkal celsim godā kā īpašu relikviju, bet mums ir jautājums, kādas relikvijas atstāsim mēs saviem pēctečiem.